Mr. Bushel is a sponsor. Yeah. Hello, good morning. Labrīt. Tā, mums ir līdz uz 2 laiks, ja? Tā, labi, kolēģi. Tā, varam sākt, ja? Jā. Lūdzu, kolēģi, ir kārtībā viens jautājums par sēdi Lielajā laukumā. Tā, nodaļai nav nekas, ja? Jā. Jā, nodaļai piedāvāt, ja? Ir iebildumi? Nav. Labi, tad mēs dodam vārdu kam? Jā. Lūdzu, Kuka kungam. Cik vajag laiku? 40 minūtes apmēram. Jā. Piekrītam? Jā. Lūdzu. Mazliet varam izslēgt gaismas. Paldies. Lielā laukuma uzlabojums. It's nice to see you all again. Man liels prieks jūs atkal visus redzēt šodien. I hope the presentation speaks for itself. Es esmu pārliecināts, ka mana prezentācija jau runās pat par sevi. Last time I came here, I promised you a model. Pagājušajā reizē, kad es viesojos pie jums, es apsolīju šoreiz atvest modeli, maketu. I'm pleased to report that the model survived the transport yesterday. Un es esmu ļoti iepriecināts, jā, ka manas modeļu transportēšanas laikā tas ir izdzīvojis un nonācis pie mums diezgan vesels. There is a slight difference between the model and some of the photos. Tomēr ir nelielas izmaiņas starp redzošo maketu uz galda un fotogrāfijām, ko jūs redzēsiet prezentācijā. And I will point that out at the end. Un beigās es norādīšu šīm nelielajām atšķirībām. Okay. So, what I've attempted to do is respond to a number of the questions that arose at the last presentation. Šajā laikā, kamēr es biju projām, ko es darīju, bija tas, ka es mēģināju rast atbildes uz tiem jautājumiem, kas radās mūsu iepriekšējā tikšanās reizē. And one of the issues which was raised was the presence or the visual presence of the sculpture. Un viens no jautājumiem, būtiskākajiem jautājumiem bija šīs vizualizācijas, skulptūras redzamība no galvenajiem tāda transporta maģistrālēm, kuras iet apkārt Lielajam laukumam. As seen when entering Lielais laukums. Kad mēs tuvojamies Lielajam laukumam from Riga. Yeah? No Rīgas puses, tas ir no Lielā prospekta puses. The viewpoint from this point in the city was deemed to be critical. Tad, kā mēs iepriekšējā reizē noskaidrojām, ja, šīs kompozīcijas un skulptūras redzamība, tas bija viskritiskākais moments, kritiskākais punkts, iebraucot pilsētas centrā pa Lielo laukumu no Rīgas puses. So immediately after our last meeting, we went to the site again. Uzreiz pēc mūsu iepriekšējās tikšanās reizes mēs vēlreiz devāmies uz vietas uz Lielo laukumu. To look at this particular situation. Apskatīties uz to konkrēto situāciju, tātad no šī stūra lielai, kur sadurās Lielais laukums ar Kuldīgas ielu. So, for me, it's critical that from here, the Walfish is immediately recognizable. Man kritiskākais ir, ka no šī konkrētā stūra... Kur ir ielas kā? So, where are the streets here on the model? This is the boulevard. Tas ir Lielais prospekts. Concert hall is at the end. Koncerta zāle tajā vietā atrodas. Kad no šī punkta, ja, no krustojuma, Valzivs ir nepārprotami redzama. This is the boulevard, obviously. Tātad Lielais prospekts. Entering the city from Riga. Iebraucot pilsētā no Rīgas puses. Obviously, this is in summer. Protams, kā jūs redzat, fotogrāfija ir vasaras periodā. When the trees really create a wall, a protective wall around the plaza. Kad zaļojošie koki tik tiešām nozīmē izveidot tādu kā aizsardzības sienu apkārt galvenajam laukumam. And only the topmost parts of the masts will be visible. Un vasaras periodā tātad tas nozīmē, ka tikai mastu galvenās pašas virsotnes daļas būs redzamas. What I found really interesting was that as you walk closer, man šķiet ļoti interesanti, ka tad, kad jūs tuvojaties šim stūrim, as you walk closer towards the center of the plaza, uz galvenā laukuma centru, that even then the view of the sculpture will be obstructed
by a number of these large trees. Pat tādā gadījumā, ja kopējais skats uz visu šo skulptūrālo kompozīciju, to aizsegs vairāki šķēršļi. And basically, until you get to here, until you get to this Tikko point, mēs nonākam tajā daļā, kurā David kungs, which is you've accessed Lielais laukums, kur patiesībā ir ieeja Lielajā laukumā, 20 meters, 25 meters from the street. apmēram 20-25 metrus no ielas. Only then will the sculpture be really in its entirety visible. Tikai tādā gadījumā, tādā attālumā visa skulptūrālā kompozīcija, tātad šis kuģis Valzivs būs pilnībā redzama visā tās apjomā. That is not a criticism. Yeah? I think that is just an observation. Tā nav kritika. Es pieņemu, ka tas ir tikai mans novērojums un secinājumi. Last time we spoke about the composition. Pagājušajā reizē mēs runājām arī par visas skulptūras kompozicionālo risinājumu. We spoke about the visibility of the valfish, of the sailing ship. Mēs runājām par šī burinieka kuģa, par Valzivs, tā teikt, nolasamību, jeb redzamību, cik izteikti būs saskatāms šis burinieks. And we spoke about the ship not standing alone, but being part of a flotilla. Un otrkārt mēs runājām, ka mūsu kompozīcijā, skulptūrālajā kompozīcijā, šis kuģis, tātad Valzivs, nebūs viens atsevišķs stāvošs buru kuģis, bet viņš būs kā centrālā daļa no pavadošās apkārt esošās nelielās tā saucamās flotiles. One of the major concerns was to maintain all of the main features, the water features, the flag features. Viens no galvenajiem priekšnosacījumiem bija, izejot no šādas konceptuālās, jeb filozofiskās pieejas, saglabāt visus iepriekš apspriestos efektus, ūdens efektu, karogus un tā tālāk. And at the same time to try and make the sculpture more elegant. Un tajā pašā laikā, padarīt mūsu nākamo skulptūrālo kompozīciju daudz vieglāku, elegantāku. Where possible, reducing the cross-sectional areas of the masts. Tajās vietās, kur tas būs tehniski iespējams, pēc iespējas vairāk samazināt mastu šķērsgriezumu laukumu. Okay. I also pointed out at the last presentation that I would like to make as few changes to the existing technical project as possible. Okay? Jau pagājušajā reizē es atzīmēju, ka attiecībā uz tehnisko risinājumu mana vēlme būtu tur izdarīt pēc iespējas mazāk izmaiņu. So the points here in the sculpture where the masts sit are coordinated with the points within the technical project. So tātad tās vietas, kurās ir iestiprināti masti, tās ir piesaistītas nākamās šīs skulptūrālās kompozīcijas tehniskajiem risinājumiem, proti visiem tiem efektiem. Es nepateicu, kolēģi, tie āboli no manas ābeles ekoloģija. Jūs nesēdat, Vācijā kādu nav. Pēc tam, ka beigs runāt. Thank you. Nē, lūdzu, kolēģi. Nezinu, es gribēju precizēt, ka tas ir esošiem pieslēgumiem. Esošiem, jā. Es tā sapratu, tā mēs bijām runājuši. At the last meeting, I brought with me a very rough working model. Pagājušajā reizē, jūs atceraties, es biju atvedis sev līdzi ļoti tādu primitīvu, darba maketu. I explained that we would try to reduce the thickness of the cables, the tension cables, in order that the sailing ship motif was much clearer. Es jau pagājušajā reizē izskaidroju, ka mēs centīsimies samazināt šo spriegojuma vanšu diametru, lai visā kopējā kompozīcijā daudz skaidrāk izdalītos tieši burinieka galvenie masti. So immediately after the last meeting, we built a revised model. Un uzreiz nekavējoties pēc mūsu iepriekšējās tikšanās, mēs kopīgi izstrādājām jau atjauninātu, papildinātu maketu modeli. There is a difference between the two models. Ir atšķirības starp abiem modeļiem. And I think it's an important difference. Un es domāju, ka tā ir ļoti svarīga atšķirība. I expressed concerns about
Es izteicu savas bažas par... Atvainojos. I expressed concerns about the nodal points. Es izteicu savas bažas par tiem galvenajiem mezglu punktiem, jā, savienojumu punktiem. And one of the points that I noticed straight away was that the nodal points and the cables started to almost create should we say, define the outermost frame, if you like, of the sculpture. Jā, un tas, ko es ievēroju, bija tas, ka šie stiprinājumi mezglu punkti, jā, un tās spriegojuma vantes, jā, sāka jau it kā izcelties no kopējās kompozīcijas un veidot kaut kādu jau ārpus visu šī burvnieku kulturālās kompozīcijas kādu savu atsevišķu it kā elementus. The mast elements and the yard elements no longer appeared free. Tāpēc arī mastu un rāju elementi, jā, vairs nebija tādi kā, brīvi, jā, un labi saskatāmi. So what you can see here, the red elements šeit slīdnē pievērsiet lūdzu uzmanību tiem sarkaniem elementiem. Are capping pieces. Tās ir it kā tādas, capping varētu teikt, jā, kā uzmavu detaļas, jā, uzgaļu detaļas. Which extend certain elements and help them appear much more dynamic. Kas it kā pagarina atsevišķos, jā, citus elementus un tādējādi padara tos daudz dinamiskākos un netiks smagnējus. So you can see clearly here the improvement in the sculptural form by these. Un šajā slīdnē, ja mēs varam redzēt, jā, tātad šīs kompozīcijas uzlabojumu ar šādu te mastu vai rāju pagarinājumu uzmavām, kas padara skulptūru, jā, kompozīciju dinamiskāku. Another important point, and we will come back to this in a minute, are the cables and where they come down to the ground or back to the masts. Jā, nākamais svarīgais moments, pie kā mēs atgriezīsimies vēl vēlāk, jā, tātad ir šīs spriegojuma vantes, jā, to piestiprinājumu pie mastiem. Because obviously we wish to reduce the risk of anybody climbing the cables. Jo, protams, mēs vēlamies, jā, izvairīties no jebkāda riska, ka kāds varētu sākt rāpties, jā, pa tām vantīm. Bet šitai prezentācijā te nav ar pagarinājumiem. But that presentation, lacks those the cabinet pieces. Correct. Jā, tieši tā. Correct. Jā, jo tas ir jauninājums šajā variantā. So these are the nodal points which need to be refined further. Tātad ar sarkano apli ir apvilktas tās stiprinājuma mezglu punkti, jā, kuri ir tālāk jātīsta, jā, lai viņi nebūtu tik smagnēji, jā, un lai viņi tā tikpat dinamiski, jā, iekļautos kopējā kompozīcijā. This is an image I used last time. Šeit mēs redzam, jā, tātad attēlu, ko es izmantoju pagājušajā reizē. And this is a sculpture by Kenneth Snelsson. Šī ir skulptūra, kuras autors ir Kenneths Snelsons. Who is basically considered the godfather of tensegrity structures. Okay? Kurš patiesībā, jā, ir uzskatāms par šādu te struktūru konstrukciju, to krustēvu. This is relatively small. Šī ir relatīvi maza konstrukcija. Obviously has no water function and has no lighting function. Un tai nav ne ūdens efektu, ne apgaismojuma efektu. So, this is the information that I gave to our structural engineers. Yeah? Šī tā informācija, ko es nodevu mūsu tātad inženieriem, struktūra inženieriem. Because I think your major concern at the end of the last presentation was, can it be built? Is it possible to build this? Yeah? Jo Lemberkungs, kā es sapratu, pagājušajā tikšanās reizē jūsu galvenā rūpe, jā, un tātad jautājums bija, vai to ir iespējams tehniski īstenot un realizēt? Par saprātīgu cenu. For affordable, Yeah, okay. So, the briefing included the capping pieces. Tātad šajā īsajā aprakstā, jā, ir ietverts lūk šīs te mastu un rāju pagarinājumi, jā, ir kā uzmavas. The briefing included information about perforation of the masts or yards in order to allow for the water or for lighting. Un man tikšanās ar inženieriem, jā, tāpat iekļāva arī jautājumi par perforācijām, jā, tātad ūdens efektiem, jā, un gaismas efektiem.
But initially, the engineers have ignored the water and the lighting features. Bet sākumā, pieejot visai šai kompozīcijai, ja, mūsu inženieri it kā ignorēja, atteicās uzreiz tuvāk aplūkot ja, šo ūdens un gaismas efektus. Their primary task was to advise if we could achieve a stable structure. Viņu galvenais primārais uzdevums bija, vai un kādā veidā mēs varam panākt stabilu struktūru, pamatstruktūru. I told them very clearly that the sailing ship was critical. Yeah? Es viņiem skaidri un gaiši pateicu, ka galvenais nosacījums, ja kritiskākais moments ir tātad skaidri nolasāms burenieks. But that other elements would or could be added. Bet tāpat laikā arī citus elementus as part of the flotilla. Jā, var papildināt, var pielikt klāt, kā daļu jau no manis iepriekš minētās, it kā pavadošās mazās flotilas. So the sailing ship alone. Šeit mēs redzam tikai un vienīgi jā, pašu burenieku. And then the sailing ship with the additional elements. Okay? Un burenieks ar papildus elementiem. And of course, in this model, in this computer model, the cables appear very thick, the tension cables. Un šajā kompjutera datorizētajā jā, dizainā, jā, projektā, mēs redzam, ka šīs spriegojuma vantis parādās ļoti, tādas resnas, jā, un smagas. What is also important is that any freestanding masts are controlled in their dimensions so that they do not appear to be chimneys. Un otrs svarīgākais moments, ka pārējās brīvi stāvošās jā, rājas un masti, jā, viņu diametru, viņu izmēri jā, ir jāsalāgo ar galveno mastu, lai viņi kopējā kompozīcijā neizdalītos kā kāda liela smagi skursteņi. Another important issue is the potential loss of water. Yeah? Nākamais svarīgais jautājums ir iespējamais ūdens zudums. So any mast or yard elements which function as a fountain should really be above the reflecting pool. Jā. Ikvienam masta, ja, ikvienam rājas elementam, ja, kurš veido šo ūdens efektu, ir jāatrodas virs ūdens baseina. Otherwise we risk losing excessive amounts of water. Pretējā gadījumā, jā, mēs riskējam pazaudēt ļoti lielu daudzumu ūdens. So, in that regard, the bowsprit will only have a mist or fog function and will not have a fountain function. Un tāpēc tādā gadījumā buksprits, jā, es tagad jau paskatījos, tas ir Lemberkungs, jā, tas garais izvirzījums, buksprits, jā, to sauc, jā. Tam nebūs ūdens elementu, jā, bet tam būs tas mikls elements. Okay. So, our structural engineers. Nu, tagad mūsu struktūrālo inženieru, tehnisko inženieru analīze un piedāvājumi. They sit in Stuttgart. Protams, viņi atrodas Stuttgartē. With a further office in New York. Ar ofisu arī Ņujorkā. And they actually work together with Kenneth Snelson. Nu, viņi, protams, strādā kopā ar Kennethu Snelsonu. So, I didn't know that when we started. Es nezināju šo faktu, ja, kad mēs sākām strādāt pie šī projekta. But I can assure you, these are the right company to help us build. Bet es varu jums apliecināt, ja, ka šī ir īstā patiesā kompānija, kura var mums palīdzēt tehniskā risinājuma atrisināšanā šajā jautājumā. So quickly, they took our model. Ļoti ātri. Viņi paņēma mūsu modeli. They produced their own model. Viņi izveidoja savu modeli. They added additional cables. Viņi pievienoja klāt papildus vantis. In order to create a stable structure which does not move excessively. Lai radītu ļoti stabilu struktūru, kura pārāk nekustētos. They then split the overall model into 4 components. Pēc tam viņi visu šo kopējo modeli sadalīja 4 atsevišķās komponentēs, sadaļās. They had a clear brief. Nu, un tur viņi ir uzrakstījuši, jā, konkrētu tādu aprakstu mērķi, jā, vai funkciju, kas ir jāveic katrai no šīm te 4 daļām komponentēm. Avoid tension cables which conflict with public circulation at the plaza level. Pirmkārt, jā, ir jāizvairās no tāda, jā, tātad saspriegojuma vantīm, jā, kas konfliktētu ar publikas tātad virzību, jeb maršrutu, jā, pa Lielo laukumu.
reduce the cross-sectional area of the masts, samazināt mastu šķērgriezuma laukumu, and to reduce the weight and materials necessary for the masts. un turpmāk un tālāk arī samazināt gan materiālu patēriņu, gan arī mastu svaru. Of course, in reducing the cross-sectional area, we need to be careful regarding cables and pipework for the water and lighting functions. Protams, samazinot galveno mastu šķērsgriezuma diametru, mums jābūt ļoti uzmanīgiem ir ar tātad elektrokabeļiem, tāpat arī ūdenstam caurulēm, apkārtas caurulēm. What I started, or the first instruction to the engineer was, let us make the sculpture as elegant as possible. Mans pirmais norādījums inženieriem bija, izveidosim visu šo kompozīciju, šo skulptūru pēc iespējas cik vien varam elegantu. And then look afterwards how we bring the cabling in. Un pēc tam skatīsimies, kā tad mēs varam iekomponēt lūk šo elektroapgādes kabeļus vai ūdens apgādes caurus. This is the first mast. Pirmais masts, priekšmasts. With the bowsprit. Tātad ar bukspritu, izvirzījumu. With 2 yards. Ar 2 rājām, jeb šķērsmastiem. They are obviously hung from above. Yeah? Viņi, protams, ir iekārti tātad rājas no augšas. And then they are tied back. Un tad atkal piesietas. In order that they do not lift. Okay? Tā, lai viņas tās rājas, protams, vējš neceļ augšā. Occasionally, they are tied to an adjacent mast. Dažkārt rājas var būt arī piesaistītas blakus esošajiem papildus mastiem. And then we have the extension pieces, which are simple cantilevers. Nu, un tad mums ir lūk šie pagarinājumi, jeb uzmavu elementi, kas kalpos kā vienkārši kronšteini. These have no function. Tām nebūs nekādu funkciju. Other than the visible, increasing the dynamic visible qualities of this Vienīgi tikai kā vizuālā funkcija, lai pastiprinātu visas kompozīcijas dinamismu. Eventually, the masts or the yards will be perforated. Eventuāli, tātad masti, un šķērs masti rājas tiks perforēti. Okay. Dimensions. Izmēri. Caurumot. Jā, caurumoti, sacaurumoti, jā. This looks very complicated. Schēma izskatās ļoti sarežģīta. Basically, it shows the forces in the respective cables. Bet patiesībā, šī schēma atspoguļo tos spēkus, kas iedarbojas uz saspriegumu vantīm. And obviously, there are certain cables which have much greater forces than others. Un, protams, ir tādas vantis, uz kurām būs lielāka spēku iedarbība, nekā uz varbūt citām vantīm. We have 16 tons in one cable. Vienā, tātad vantī, ir 16, tātad tas spēks, 16 tonnas saspriegojums spēks, 16 tonnas. That is this cable here. Tas ir, lūk, tā vants, uz kurā tie David. That has to do with the bowsprit and the size of the main mast. Tam ir, tātad tā rājai būs jānotur, tai vantī būs jānotur buksprits, un galvenais masts. And that defines a cable of 20 millimeters diameter. Tas nosaka, ka šai vantī jābūt 20 mm diametrā. Well, that's not. No, it's not. Nē, tas nav liels diametrs. Other cables can be reduced. Arī pārējais vanšu diametru varam samazināt. Okay. In terms of the masts, Attiecībā uz mastiem. there are dramatically different forces on the masts. Uz mastiem iedarbojas dramatiski pavisam citādākie fizikālie spēki nekā uz vantīm. But it is the same in a sailing ship. Bet tas pats attiec arī uz reāliem īstiem burkuģiem. And so, the main masts, Centrālais masts, galvenie masti, 30 centimeters in diameter, 30 centimetri diametrā. very similar to our one-to-one mock-up. Ļoti līdzīgi, mūsējiem tātad 1:1, testēšanas mastiem. The yard elements, Rāju elementi. a maximum of 20 centimeters in diameter. Maksimums, 20 centimetru diametrā. There is one problem in the model at the moment.
Pašreizajā momentā modelī ir viena problēma. At the moment, there are tension cables which conflict with the plaza. Pašreizajā momentā ir tādi ties vantis, kuras it kā konfliktē ar šo galveno laukumu, jā, kurā norisināsies skatītāju un publikas plūsma. In the next 2 weeks, I wish to remove those. Okay? Turpmākajās 2 nedēļās es centīšos šo problēmu atrisināt. Apgaismojuma efekti, gaismas efektu risinājums. This was the original concept. Šī bija mūsu sākotnējā koncepcija, jā, tātad tās niedru vallītes. I personally liked the lighting a great deal. Man personiski šis apgaismojuma efekta, jā, elements, jā, un pieeja ļoti patīk. However, the mock-up is not correct. The mock-up needs to be improved upon. Tomēr, jā, testēšana, jā, nebija pilnīga, to ir jāuzlabo. What is important is that the masts and the yard elements are a source of light and that we do not work with spotlights from the outside. Svarīgākais elements ir tas pieeja, ka paši masti, jā, un pašas rājas kalpo kā šie gaismas avoti, jā, un nevis kā tie netiek izgaismoti kā starmeši, jā, no ārpuses. What I think is also important is that the source of light or the lighting effect extends over a much greater length of the mast. Otrs ierosinājums ir, ka lūk šiem gaismas efektiem, jā, gaismas ķermeņiem ir jābūt garākiem, jā, attiecībā pret masta garumu. Something similar to that. Apmēram līdzīgs kā šajā slīdnē attēlā mēs varētu redzēt. Cik tas veido proporcija? Well, what's the proportion of the lighting effect according to the length of the mast? Kopējā, jā? I'll show you that in a minute. Pēc minūtītes, jā, atgriezīsimies pie tā. What I think is important is that if we do that, then the source of, or the light fitting needs to be carefully looked at, because we need to be able to maintain and replace that light fitting at certain points. Yeah? Ja mēs izvēlamies šādu variantu un pagarinām, ja, tos gaismas efektu kopējo garumu attiecībā pret masa garumu, tad mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar šo, tiem apgaismojumu, jā, armatūru. And the issue of maintenance will impact upon how the cables are fixed to the masts. Šeit ir runa, jā, par šo gaismas efektu, jā, šo apgaismas ķermeņu apkopi, nomaiņu, jā, jo tas noteiks to, kādā veidā, jā, tātad šīs spriegojuma vantis, jā, tiks iestiprināts pie galvenajiem mastiem. A section through the mast. Tātad mastas čērsgriezums ar gaismas efektiem. We need to define the exact spacing between the plug-in plexiglass. Protams, ir jānosaka, kāds būs attālums, jā, starp šiem apgaismes ķermeņiem. But that is obviously dependent upon the cross-sectional area of the respective masts. Tas, protams, būs atkarīgs no tā, kā tas būs atbilstošā masta šķērsgriezuma laukums. There are 2 alternatives for lighting of the sculpture. Skulptūras apgaismojumam, jeb gaismas efektiem, piedāvājam 2 alternatīvas, 2 variantus. I think whatever we do, the lighting effects have to be appreciated from all the way around the sculpture. Lai kādu pieeju mēs arī izvēlētos, manuprāt, gaismas efektiem ir jābūt tādiem, lai tie būtu ļoti izteikti, jā, no visa lielā laukuma pusēm. Therefore, it's important, I think, that the perforations to the mast are all the way around the mast. Tāpēc es domāju, ļoti svarīgi, jā, lai masti visapkārtām diametram būtu, jā, caurumoti perforēti. Jā, similar to this. Jā, ļoti līdzīgi kā šeit mēs redzam slīdnē. Now, when you see this, the first question that comes to mind is, can we combine water and lighting in the same elements? Kad mēs skatāmies uz šo attēlu, jā, tad, protams, rodas loģisks jautājums, vai mēs varam apvienot ūdens un gaismas efektus vienā un tai pašā mastā. And again, we discussed this yesterday at a planning meeting. Mēs vakar apspriedām to plānošanas sēdē. In principle, yes. Principā, jā, tas ir iespējams. But again, it is an issue of cost, and we need to look at this carefully.
Bet tas ir izmaksu jautājums, protams, ka tas ir jāņem vērā. The principles are clear. The fixings will be outside of the mast. Tātad princips ir skaidrs. Tātad, lūk, šīs savienojuma vietas atradīsies mastu virspusē. This will allow us to have a capping piece at the end of each mast. Tātad katra masta galā būs aizbīdnis, jeb aizbāznis, tie būs slēgti. This serves as a revision opening. Tātad tie būs tā kā tāda kontrola atveres. Jā. Sometimes it will be a very simple. Dažkārt tās būs ļoti vienkāršas. And sometimes it will be the tapered extension piece. Un dažkārt tie būs tādi konusveidīgi, jā, tie pagarinājumi, jā, kas piedod to skulptūrālajai grupai to dinamismu. And again, this is a point that we discussed last time. Arī šis ir tas jautājums, ko mēs apspriedām pagājušajā reizē. You asked if it would be possible to produce a more elegant mast. Jūs jautājāt, vai būs iespējams izveidot, jā, tādu vieglāku, elegantāku mastu. And this is what I would like to discuss with a contractor or mast manufacturer, if the capping pieces could be tapered. Nu, un šis ir tas jautājums tieši, jā, par šo mastu noslēgumu, jā, ko es gribētu apspriest, jā, tātad ar būvnieku, uzņēmēju, jā, vai šos pagarinājumus, tās uzmavas ir iespējams izveidot konusveidīgas, vai arī izgatavotāji. The capping pieces, Atkal lūk, either the short versions or the long versions. Vēlreiz, jā, tātad mastu uzgaļī, jā, vai nu īsais variants, vienkārši ar aizbāzni, jā, vai garais variants ar konusveidīgo pagarinājumu. Allow us to put light fittings, to slide light fittings. Tas dos iespēju, jā, mums ievietot iekšpusē, jā, masta iekšpusē šos apgaismas elementus. Into the center of the mast. Masta centrālajā daļā. The light fittings are standard products. Apgaismas ķermeņī, jā, es piedāvāju standarta produktus, ne pēc īpaša pasūtījuma. Ideally LED, long life. Yeah? Jā, protams, tātad LED, jā, gaismas ķermeņus, jā, kas kalpo ilgu laiku. And these would sit at the center. Un tie atrastos, lūk, tātad centrā. Okay. And the number of plexiglass plugs Un tad will be defined in the forthcoming weeks. Jā, nu un tas organiskā stikla, jā, tie gaismetri, jā, to skaits, jā, un izvietojums, tātad tas ir jautājums, kas prasīs, jā, vēlāku apspriešanu. So this is the formal language now, a contrast between the very sleek stainless steel masts and then the perforated masts. Jā, un šeit mēs redzam, jā, tātad galvenos konstruktīvos principus, jā, tātad spīdošie gludie masti, jā, kopā ar tiem caurumojumiem, jā, jeb perforētajiem mastiem. And the fixing points clearly visible. Un arī tātad savienojuma vietas, jā, ir skaidri norādītas. The cables for flags will of course come on top of that, so we will have this nautical feeling immediately, or character. Jā. Tātad mastu galos būs arī, nu, tāds kā karoga kārtis, ja karoga vants, jā, kur varēs plīvot karogu, kas arī piedos tādu kā, nu, to jūrniecības, kuģniecības, jā, elementu visai šai kompozīcijai. The water feature needs to be elaborated upon right now. Pie ūdens efektiem, jā, tie pieeja prasa tūlītēju, jā, tālāku izskatīšanu, jā, But in pilnveidošanu. principle, pipe work within a 20 centimeter diameter yard element is no problem. Bet principā, jā, tātad ūdens caurulē, jā, 20 centimetru diametra rājā, jā, iestrādāta, nav problēma. I think the most critical issue is the exact location of the
water elements, the yards or the masts, in order that we do not have excessive loss of water. Kritiskākais punkts ir šo ūdens efektu rāju atrašanās vieta kopējā kompozīcijā attiecībā arī pret centrālajiem mastiem, lai iedarbinot šo ūdens efektu nerastos ūdens zudumi. The only problem I have, but again this can be solved, is the mast is not directly connected to the yard. Vienīgā problēma, kur man pašlaik ir, bet es ceru, ka to arī var atrisināt, ir tā, ka masts nav tiešā veidā sasaistīts ar šķērsmastiem jeb ar rājām. So just as the fixing points are visible, between mast and cable, also the pipework will occasionally be visible. Tāpat kā ir redzamas, tātad masta, un vanšu savienojuma vietas, tāpat arī šo ūdens efektu pieslēguma vietas dažās vietās var būt redzamas. Personally, I do not have a problem with that. I think it adds to the character. Personīgi es tur nesaredzu nekādas problēmas. Man šķiet, ka arī tas it kā loģiski pieskaņojas kopējai kompozīcijai. This is the presentation model. Tāds kopējais prezentācijas makets, modelis. You can see the cables dominate this particular image. Šajā konkrētajā attēlā mēs redzam, ka vantis it kā dominē par visu kompozīciju. That is what it will hopefully look like at the end. Nākamais attēls ir tāds kā cerams, visa kompozīcija varētu izskatīties galīgajā variantā. Where the cables are much more subtle. Kad vantis, spriegojuma vantis, ir daudz mazākā skaitā, un netik izteiktas. And the wallfish with its bowsprit, masts and yards is immediately recognizable. Un valszīves, ar saviem 3 mastiem, ar bukspritu, un ar rājām, manuprāt, šeit ir ļoti skaidri nolasāms. And will be clearly differentiated from the rest of the flotilla through lighting and water features. Un tāpat šo galveno elementu, tātad šo burinieku izcels arī pārējie brīvi stāvošie masti ar saviem ūdens efektiem vai gaismas efektiem. Here you can clearly see the issue, the critical issue, the design issue, a critical design issue, and that is the cables meeting the mast at least 3 meters above the ground. Un kur būtīgi norādīta, tad viens no kritiskākajiem momentiem, kur spriegojuma vantis, ir piestiprinātas mastā. Vismaz kādus 3 centimetrus virs zemes līmeņa. 3 metrus atvainojos virs zemes līmeņa. What I like here is that from certain views you will just see a beautiful composition. Šajā slīdnē, kas man patīk, ir tas, ka no konkrētā skatu punkta ir redzama ļoti skaista harmoniska kompozīcija. With the masts and the yards creating wonderful reflections in the water. Gan masti, gan šķērsmasti rājas, tātad brīnišķīgi reflektējas, atspoguļojas ūdens baseinā. Or casting shadows on the plaza. Vai arī met ēnu, uz galvenā laukuma. And the cables relatively subtle, Un tātad spriegojuma vantis ir gandrīz vai tādas nemanāmas, nespēlē tā teikt galveno lomu kompozīcijā. Here you can see the cables dominate, Šajā gadījumā gan mēs redzam, kur spriegojuma vantis ir ļoti dominējošas. And obviously in the final project, then the cables again much more subtle than here. Un, protams, galīgajā variantā, ir jāpanāk tā, lai vantis nedominētu pāri, šiem galvenajiem mastiem un rājām, un bukspritu, kas veido to burinieka nolasamību. And I think as the cables are much more subtle, then the overall sculpture becomes again much more elegant. Un tad, kad mums izdosies samazināt šo spriegojuma vanšu dominēšanu, tad arī visa pārējā kompozīcija, šī burinieka ideja, kļūst daudz elegantāka. So what I would say is
do not publish any of these photographs at the moment. Mana vēlme būtu, lūdzu, nepublicējiet pašlaik, nepubliskojiet nevienu no šīm fotogrāfijām. I will work on the photographs and send you new photographs. Es turpināšu uzlabot šīs fotogrāfijas, vai slīdnes un atsūtīšu uzlabotās, pilnveidotās. Tuesday, Wednesday of next week, okay? Nākamās nedēļas otrdienā vai trešdienā. Okay. The next steps. Nākamie soļi. We need to coordinate with the landscape scheme. We need to coordinate with the technical project, the existing technical project. Tātad koordinēšana. Mums jākoordinē visa šī kompozīcija ir ar šo teritoriālo, to, kā viņi sauc, ainavas plānojumu, un tehnisko projektu. We need to update the structural project. Jāuzlabo, ir, protams, struktūrālais projekts. Respecting the problems of the tension cables which hit the plaza. Protams, atrisinot jautājumu, un samazinot šo saspriegojuma vanšu dominanci, jeb ietekmi uz kopējo kompozīciju. We need to coordinate the water and the electrical demands to each mast. Un, protams, jāsāk koordinē ir ūdens efektu un gaismas efektu prasības katram atbilstošajām mastam. We need a clear strategy for the flags. Jābūt arī skaidrai stratēģijai, kur un kā, cik daudz tiks izvietoti karogi. And any potential crow's nest. Un arī, jebkuras potenciālās tie grozlemberkungs, tie saucās, vārnu vigzdas, es paskatījos arī angliski crow's nest, tās ir tās saucamās vārnu vigzdas. So I will advance the principal detailing. Šajā gadījumā, es ieteiktu, tādu principiālu detālu plānu. Detālu plānojumu. Principal detailing and principal dimensioning. Tāpat arī es ieteiktu, principiālos tās vienoties par visu detaļu izmēriem. In order that we can define costs. Tādējādi, lai mēs varētu veikt tātad šī projekta izmaksu aprēķinus. So I forwarded a time schedule. Es esmu izstrādājis arī iespējamo laika grafiku. What I would like to do is to return to Ventspils third week of September. Es vēlētos atgriezties atkal Ventspilī, iespējams, septembra 3. nedēļā. When we discuss costs. Kad mēs jau varētu apspriest izmaksas, iespējamās izmaksas. Is that the black one? Yes, this is this one. Tas, kurā ir bultiņa, tas melnais kvadrātiņš. And then once we have defined the costs, kad mēs būsim vienojušies par projektu izmaksām, we can put a series of documents together which define the project and which project we wish to advance with further. Tad jau mēs varam konkrēti izstrādāt, vienoties par konkrēto projektu, kuru variantu mēs ņemam un izstrādāt šo projektu dokumentāciju. What I mean is you can then say, David, we need to reduce, we take out 4 or 5 masts, we take out this, we take out this. Maybe we do that later. And then I can put a clear package together which clearly defines how large the project is. Es, protams, pieļauju, ka ņemot vērā izmaksas, jūs varētu arī teikt, David, mēs tomēr gribētu to izņemt ārā, mēs tur gribētu pamainīt, un pēc tam izējot no visām jūsu vēlmēm, un ieteikumiem un izmaiņām, es izstrādātu galīgo, šī projekta paketi, un tad jau mēs varētu vienoties. Tas būtu tas 10. oktobris, So that could be October the 10th. Yeah? Yes, And that is what we're trying to achieve. Un lūk, pēdējā slīdne ir tās, tā vīzija, tas galīgais variants, ko mēs gribētu sasniegt. If the flotilla becomes smaller, fine. Ja tā pavadošā saucamā, flotile, tie pavadošie, tie funkcionālie masti, kļūst mazāka, ļoti jauki. Okay. Liels paldies, David. Jā, man liekas, ka ir liela vizīte priekšu. So I worked hard and there was a great development. Man liekas,
ka visi tie momenti ir, ja tie visiem ir strādāts un ir progress liels. So I can see great progress. Par kurām mēs runājam, tā kā liels paldies. Jā. So thank you very much. Jā. Lūdzu, kolēģi, kādi jautājumi? Dear colleagues, any questions to the presenter? Jā, Question? Es gribēju pajautāt, kāda rezerve ir ierēķināta tiem brīžiem, kad tajā visas konstrukcijas izturībā, tiem brīžiem, kad mums piemeklēs tās pavasara un rudens vētras, kādas mums te piemeklē. So have you taken into account also the durability of the strength of the masts, taking into consideration the regular spring and winter windstorms that occur here in Ventspils? The structural engineer assures me that the structural models respect both internal and external forces. So external forces are the extreme weather conditions, the extreme wind conditions. Inženieri mani pārliecināja, ja, ka esošā struktūra, ja, struktūrālais risinājums, ja, ir izveidots tā, ka ņem vērā gan iekšējo spēku, ja, iedarbību, ietekmi, gan ārējo spēku iedarbību. Un pie šiem ārējiem spēkiem tad arī pieder šādi ekstremāli laika apstākļi, kāds jūs minējāt. Cik metri sekundē? So how many meters per second? Well, we're going to calculate the wind is as an external, power. I tell you next time, okay? Nākamajā reizē es atbildēšu šo jautājumu. 30. It should be maximum. It should be maximum. 35, Vismaz. At least 35 meters per second. Jā. Ok. David, tad varbūt man ir jautājums. Tiem burniekiem tas mastu slīpums ir, ja brauc, viņš tā, tad viņš ir tas slīpums tāds. So the decline of the masts, so they are not exactly vertical, but Te arī tas būs. So we also consider here the incline direction of the mast. Tam pirmajam ir, ja? So the first one, so it's slightly deflected, and the second one bet is tam trešajam otrādi. But the last mast, it has reverse. Tas ir speciāli, tas speciāli tad kāpēc, ja? So is it intentionally? Nē, tas nav viņam 3 masti. Jā, jo ir tā lieta, viņiem visiem vajadzētu būt vienādiem. Es atzīmēs, lai var nolasīt, ka tas ir viens kurs. Jā. All the three. Es sapratu, So that one could really distinctly see that this is tā ir tā, kā jūs teicat? Buksprits. Tas ir 1, 2, 3. Un šitas ir, tie tā. Tas ir vienkārši. Sorry. No. This is really interesting. Tas ir ļoti interesants jautājums. We have 3 versions of the model. Mums ir 3 dažādi modeļa varianti. And each time we build it, it starts to move in a slightly different direction. Un katru reizi, mums tie masti sāk it kā mazliet virzīties, citādā virzienā. All we should say is exactly what we want. And if we say that the 3 main masts are similarly inclined, then we can achieve that. Viss ir atkarīgs no tā, ko mēs vēlamies. Okay. Ja mēs gribam, lai visi 3 masti ir nedaudz noliekti, mēs to varam izdarīt. Ja tas ir viens kuģis, tad tā obligāti. If it's the same ship, you need that in one direction. Vienu kuģi mastiem jābūt paralēli. So all the 3 masts should be parallelly. Jā, tad varbūt par ājām man ir jautājums. Tev ir tāds slaids. So you have a slide with the yards. Yeah. Šitas te. Yeah. Vienmēr. 37, 38. Slide 37 and 38. Yeah, it's a different order. Jā, tas sākumā. Ok. Yeah, this one. Un te ir tas, te jautājums, te ir diezgan liela atšķirība, novietojumā. Great difference in the location. Te attālums un te attālums. So the different distances. Pat vairāk 2,5 attālums. Vai cik tas ir, tādam kuģim, pa kuru mēs runājam, tipiski vai pareizi vai nepareizi, man nav priekšskatā. Kuģim tas ir nepareizi, mākslas objektam tas ir pieļaujams. So in a research, in a piece of art, it is okay. Jā. That's Mr. Art. David. Nice answer. Tas ir speciāli. Jau kāds bija tā vēl stūks. David, tas ir speciāli, jā? Is it intentional that
Okay. I think, but the model is slightly broken. Makets transportējot ir nedaudz deformēts. So it's more of a subtle difference, yeah? Jā, It's not that. It's not tas that. attālums, jā, un tas slīpums, jā, ir daudz nemanāmāks. Viņš nav tik krass, jā. Te viņš ir skaidri redzams. But here on the slide you can see, you know, this sticker. Ok. Jā. Tad tas masts nav saistīts ar rājām. So you said the Kā tas mast is not tehniski, tied uz kā up tās rājas with the yards. balstās? Viņas ir iekārtas uz tām stikiem. So how will you fix the yards? Would they be hung in the cables, tension cables? Jā? Jā, tātad tas būs ieslietas tajā, piestiprinātas, iesietas tajā spriegojošajās vantīs. Un viņas arī tad tā stāv uz vietas iespriegotas, jā? And then when viewed from the concert hall, Skatoties no koncerta zāles, they will appear visually connected. viņas izskatīsies kā vizuāli saistītas, jā, pie masta. Sapratu. Nu, tāpēc tur tāda liela sprieguma ir, tad jā. Tad nākošais jautājums ir, tu teici, David, ka par ūdens savākšanu. Bet te pusi no tās ir ārpusē. Ārpus tā baseina. That's what I need to change. Tas man, protams, ir jāizmaina, jā. That is... Nu, jā, bet te jau tieši, jā. Tas korīgi. I need to pull it back a little. Jā, mazliet ir jāpavirz atpakaļ, jā, uz ūdens baseina pusi. Any yard elements which are over the plaza will only have a mist function and will not have a fountain function. Tātad visas rājas, kuras būs ārpus šī ūdens baseina, tā būs tikai miglas funkcijas, tā nebūs ūdens efekta funkcijas. Nākošais jautājums. Vai jūs strādājot par tātad, nu teiksim, par lampām, jā? Un Puņikungam uzreiz arī jautājums. Tad teiks tas slaids, kur ir par tās divas lampas parāda. Well, the slide with the two sources separated the masts. Jā. Nu, šitas ir skaidrs, vai ne? This is clear. Šitas ir ņemts ārā, bet viņš kaut kur te beidzas. Un, ja te veidojas kāda problēma ar līkstu, kā pie viņas tik klāt? Is any problem with the socket over there? How to access it? Ko? Jā, tevi. Again, what I would like to do is to advise very clearly which light fitting comes in here. Yeah, we already have one, but I would like to give you a selection, pointing out where you can buy them. There is no point in me designing a light fitting which is a one-off. Yeah, in 5 or 10 years' time, you want to be able to go to a supplier, buy a light fitting and be able to put it in here. Galvenais uzsvars un atbilde uz to ir, ja, ka viss atkarīgs no tā, kādus gatavus standarta veida apgaismestos ķermeņus, ja, jūs izvēlēsieties kā pasūtītājs un ievietosiet iekšā. Jo varbūt pēc 5-10 gadiem, ja, būs atkal šie te apgaismes ķermeņi atkal cita jauna veida, ja, nebūtu ieteicams un nebūtu, ja, ekonomiski un finansiāli pamatoti pasūtīt kaut kādus speciālus, ja, šos apgaismes ķermeņus. Es runāju par līkstu. I want to be able to advise you also if I need additional revision openings. So the question was about the maintenance, and the replacement of those. But I may be able just to push it in with the cables all here at one end, no cables at the other end. Varētu tātad ievietot viņas, tos kabeļus, no vienas puses, un otrajā pusē nebūtu nekādas, tātad šī masta vai rājas otrajā galā nebūtu nekādas izējas. Nu, jums šajā stadijā vajag kopā strādāt. Jums vajag visu skatīties no apkalpošanas viedokļa, ja? We should work together
Jo kas nav mūžīgs, absolūti nekas. Because nothing is eternal. Yeah, so Jūs jau tur no zelta neliksiet, kas nereaģēs uz to. place into any lighting, No, exactly. Jā, bet kopā jāstrādā. Nevis tā, ka viņi atbrauks un tā jūs sāksiet kritizēt. Tā lieta nedara, mums laika nav tam. So we should work together. Jā. Un ja jums vajag kādu konsultantu, tad jums vajag paņemt konsultantu. Jums vajag ļoti cieši pildīt pasūtītāju funkcijas šobrīd. So you have to. Un tas būs palīdzība Davidam. And this was a great help Yeah. to David. Jā, ok. It's fine. Jā, paldies. Labi. Tā. Jā. Nu, tas gaismas un ūdens apvienojums vienā. Now the combination of Tajā rājā. water and light effects in the single yard. Cik viņš varbūt atšķirīgs izmaksās? Could it be, what could be the difference in the cost? Nu, atsevišķi vai kopā? Nu, tādā. Separately or combined Vienā rājā vai divās dažādās? into separate yards Gaisma, in a single yard. atsevišķi ūdens atsevišķi vai gaisma Separately ūdens water kopā? Ja vienā. effect, separately lighting effect, or could we combine in the same single yard both the water effect Nu, protams, ja and tas lighting ir effect? kā tas skaidrs man ir. My intention is to combine lighting and water in the single yard element. Mans piedāvājums ir apvienot, kombinēt, abus šos elementus. Viņš teica, ka vienā dārgāk, rājā. viņš saprot, tāpēc es But jau notice it's much more costly. Yeah, apmēram cik dārgāk, apmēram. Approximately. I can't. My concern is that it makes the manufacture of the yard element too complicated. Es pieļauju, ka tas sarežģīs tieši šādas rājas izgatavošanu. Jā, apvienojot abus šos elementus. What I want to use are standard external light fittings, not internal, external, so they're hermetically sealed. They can withstand. They're built to withstand water. Jūs neprecīzi pārtulkojiet, viņš piedāvā atsevišķi, nevis Atsevišķi? Jā, jūs pārdevēt kopā, jā. Jā. Atvainojos. Vēl Combined or separately? Combined. Combined or separately, jā. Es jau tā sapratu, ka viņš gribētu kopā. Un ja viņš kārtas grib kopā, tad it kā... There is a 16mm water pipe. Yeah? Ir 16 mm tātad ūdens caurule And there is an 80mm diameter light fitting. un 80 mm diametrā, jā, tas apgaismas armatūra. Okay. Within the center of the yard. Jā, rājas centrālajā daļā. Dependent upon how I fix the plexiglass plugs, Atkarībā no tā, kā varēs iestiprināt šīs te organiskās stikla gaismas ķermeņus, I need to work out exactly how much space I have for the light fitting and how much space I have for the cable. man ir jāstrādā pie tā, cik daudz vietas man ir šim ūdens efektam, un cik daudz vietas šajā te rājas iekšienē, dobajā iekšienē man būs tam apgaismas armatūrai. Divas tehniskas lietas. Faktiski tas organiskais stikls, tas nav gaismas ķermenis, tas ir gaismas filtrs. Viņā iekšā ir gaismas avots, un lai būtu redzams tā gaisma, tas gaismas filtrs, kas vienmēr ir to gaismas, dod uz visām pusēm. Un otra puses... Tas stikliņi nav gaisma. Jā, tur ir angliski tapping, tā kā tāda tapa vai tapa, Ko Dēvids pieminēja iepriekš, bet runiet par to, ka tiek izmantot standarta ārā gaismas ķermeņi. Tas patiesībā nozīmē ko? Ka viņi ir paredzēti ārā eksploatācijā, uz viņi iedarbojas lietas, ūdens un tam līdzīgs. Un bez šaubām lielākā šauba ir par to, kā elektrība sadzīvos kopā ar to ūdens caurumu, kas ir blakus, un pēkšņi tur ūdens plīst. Tāpēc ir runa iet par standarta ārā apgaismas ķermeņi, kuriem visi stiprinājumi un gaismas ķermeņa pasargāšana jau ir iekšā, kā tas saka, jau pašā izstrādājumā, netaisīt individuālos gaismas ķermeņus. Jā, viņš teica, tas ir lētāk būs, protams. Bet tad man jautājums vēl bija, Devi, pie šiem te slaida. So, I go for the slide. Jā, Lemberkungs vēl. jā. Okay. Nākošo. The next one, please. Jā.
Cik es saprotu, šitās ūdens ir jau esošais projekts. These are already existing now. Ja. Tu teici, ka pārvietos to ūdeni, tad tas ūdens iet uz šejienu. You said you remove the water. Jo šitas jau ir izprojektēts un ir jau būvniecībā, pareizi? Tagadējā jau ir projekta, kas tiek sākts realizēt pēc nedēļas. Es jautāju, te ir ūdens, te ir sauzeme. Tad te ir ūdens uz sauzemes. So the water effect will fall onto the ground. Dēvis teica, ka viņi jāpārvieto uz šejienu. And you said that these bet māši ir izprojektēti un viņi ir pasūtīts jau būvniecībai. So the mass have been already ordered for the manufacturing. The mass will remain there, yeah? But they will not have a heavy fountain function. Mass te paliks, jā, sākotnīgi izprojektētajās vietās. Ja tas ir svarīgi, ja tu jau nevari tikai ūdens funkcija tiek Tad pārvietot es jautāju, jo viņš pateiks tā kā otrādi. Jā, tā ūdens funkcija tiks pārvirzīta uz tiem mastiem, kas ir atrodas ūdens baseinā. Ok, labi, tad tas ir tā. Tad tomēr tā gaisma un ūdens tajā rājā kopā un atsevišķi. Mēs varēsim varbūt redzēt abu risinājumu izmaksas mums interesēs. So if we discuss the alternative when there is separate yard for lighting effect and separate yard for water effect, could we possibly see the cost estimates for this alternative? Un David, un tur ir tā lieta tāda. Izmaksas, bet ja tu uzskati, ka jābūt kā arhitekts, ka jābūt kopā, tad tev tas ir jāpasaka. If you as an architect consider that it's better to combine both the effects, then you should define it distinctly and clearly. Tad netērētam laiku, tad mēs ejam, jo mēs nevaram iejaukties būtībā risināt. Okay. Jo, lai mēs nepazaudējam, jo ūdens un gaisma, tas nav tehnisks jautājums. Tehnisks viņš ir... No longer. Jā, tas vairs nav tehnisks problēma, tiešām. That required a meeting yesterday with the water technica. Yeah? Jā, tas bija tas, ka mums vajadzēja notiek tikšanās ar to ūdens tehniķi vakar. So it is technically possible to combine the two. Tehniski ir pilnīgi iespējams apvienot abus šos efektus, ūdens un gaismas. I will not propose it if it is financially ridiculous. Yeah? So Mēs gan neuzdrošinātos to izteikt, šo priekšlikumu, un pastāvēt uz tā, ja tas nav finansiāli pamatotē, teiksim. So I would like the opportunity to check it with a contractor. Jā. Es tomēr vēlētos to pārbaudīt vēlreiz ar ģenerālu uzņēmēju. Okay. Tad jautājums ir par diametriem, centrālā masta un rāļa. The diameters of the central masts and the yards. Tad, es pareizi sapratu, jūs teicāt 30 centimetri masta. So 30. Cik mums tagad ir? Centimetri. 30 centimetri. 30, ja? Viņš būs kā apakšā 30 un uz augšu tievāks, ja viņš būs viss stāvs. Will it be 30 centimeters throughout the length, so as a circular mast, or it's 30 centimeters in diameter to the second to the upper compression point. Jā, līdz augšējai kompresijas punktam. Beyond that it can taper. Beyond that it's allowed to taper. Jā. Tā, lai varētu, tātad pievienot klāt. Stodas, jā. Un tālāk? And then further. We can reduce. Mēs varam samazināt. It's only acting as a cantilever. It has no other forces on it. Jā, uz tā jūs tā pagarināja, tas funkcionē tikai kā tāda konsole, uz to nedarbojas nekāds cits spēks, un tad to diametru var samazināt. So the next question that we ask ourselves is... Nākamais jautājums, ko mēs uzdevām paši sev.
can we lower the upper compression point? Vai mēs varam samazināt, ja, to augšējo, ja, spriegojumu punktu? Because then I can taper the mast earlier. Tad es varu jau, ja, to konsoli, ja, pievienot jau agrāk. Ja. Jo viņš neizskatās pēc skustības. Nu jā, so, not for the monster, look at the chin. No, exactly. Tieši tā, jā. Kuģis kustens, jā. Nē, bet redziet, viņš iet līdz šai te vietai un tālāk tas jau aiziet. Jā, bet tur tas svarīgās proporcijas. Bet šī gadījumā tas ir ok, viņi ir gandrīz Tehniski nav skaidrs, teiksim, ka to var izgatavot. Is it technically clear? Augšējā daļa. So to make, you know, that's the part. You can taper, yes. Jā, var to tehniski izdarīt. Ja. Un cik tad masta augstums centrālā? And what is the height of the central mast? 30 meters as 30 metru. Un tas šobrīd tas bezslodzes gals, kas kļūst īsāks. And the bowsprit. the bowsprit in the... Nē. Nu gals. This point. Yeah. So the capping. Okay. This is 25. 25. This is 30. Yeah? 30. So the upper compression point is at about 22, 23. Tātad augšējais, 20, jā, tās 22. slodzes, jā, ir 22 metri. Jā, tas vānšu pieslēgums. Jā, Jā. Tas ir 1/3 daļa. So it's about 1/3 of the total length. Yeah, but again, this is a point that I really want to work on. The tapering was raised at the last meeting, and I think it's really, really important. Tas ir vēl viens jautājums, pie kā man ir jāstrādā, kas ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums, jo tātad priekšlikumu veidīgais, jā, tas augšējā daļa, tas bija tas jautājums, kas mums parādījās iepriekšējā tikšanās reizē, jā, un pie tā man vēl ir jāstrādā. Okay. Jā, tad jautājums ir tāds, vai būs iespējams, un, nu, tev kā arhitekta, no arhitekta viedokļa, ka realizē, teiksim, kaut vai divās stūrēs, varbūt 3 stūrēs, ka, piemēram, pirmo realizē šo te kuģi pašu. The first stage to erect the sailing ship itself. Ja? Un šitos būtu, teiksim, 2. kārta vai 3. kārta. Or the third stage. Jo mēs nezinām kopējās izmaksas, tāds jautājums. You know the total cost. Kad viņš, kādā veidolā viņš dzīvot spējīgs? Vai viss obligāti 100%, ja arī kaut kāda daļa var būt 2. tūrē? Vai 3. What composition is it, more or less, viable, as one of those. Could it also function in stages, let's say first, then the second stage with those possibly the third stage. Technically, it's possible to separate. Tehniski ir iespējams sadalīt, protams, but from the architectural point of view. Tehniski skaidrs. Technically it's clear. Tad es nejautāju. I wouldn't have asked you the question. I would prefer to do something beyond the valfish. Es, protams, kā arhitekts vēlētos, jā, lai bez šī valzivas, jā, daļas vēl kaut kas tiktu, jā, pirmajā etapā. Vai viss, vai arī varbūt daļa no vēl? So the question is, would you prefer the whole composition or part? I think we can do part. Es domāju, ka mēs varam daļu, jā, no visas kompozīcijas. Let me look at that in the next 2 to 3 weeks. Ļaujiet man par to padomāt. Okay? Yeah, please, think about yes, this. I think that's relevant. I think that if we're Es domāju, ka tas ir ļoti atbilstoši jautājums. Un tad lūgums būtu tad arī projektā, arī tā projektēt, ka viņu var realizēt par tiem etapiem, kā tu uzskati par pareizi. The project, then please take into account also the stages. You consider relevant. That's good. Nu, un visbeidzot, tas redzējums no sākuma. So the visibility. Tas ir slaids. So from the start, from this the main entrance, the main access to the west lawn. Šitas te laikam, ja? Jā. Šitas te. So
Well, will you please go to this one of the first? Yeah. Jā, vienu mirkliet, Lemberkungs, viņš Labi. Es jānoskaidro. Mēs strādājam. Jā. One of the very first lines. Jā, Tas vai šis Lemberkungs vai? Ne? Jā. Nu, jautājums tāds. The question is. Vai tas ir jau pirmkārt daigiem jautājums? Question is not goodness. Ir vairāk daigiem praktiski. Vai mums vajag, vai mēs drīkstam iejaukties, lai paplašinātu šo redzamību no šī stūra, jo tā problēma ir tāda, ka bez lapām strūklaka strādā mēnesis. Un bez lapām strādā pat ne mēnesis. Pareizi? Ja gan nobīdz lapas visas, tad jau ir čau, tad jau saunas lielās. Lāc, nu, ok, pusotra mēneša no 6. Nu, man tāds jautājums, jā. So the question is. Jo, nu... Tā, ja? Can I? Jā, Dēvids, kad atļauj Laikas kundzei atbildēt. Jo tas zaļums veidots ir citam gadījumam, citai funkcijai. Ļeņina laukumam, saprot? Lai nav tā, ka Ļeņina nav, un mēs turamies pie Ļeņina. Jo Ļeņina postamēs tur ir apglabāts, tur pat blakus. Ja atgriežas Ļeņinieši, tad mēs varam izcelt ārā. Un Ļeņins arī mums stāv rezervē. I think I share your concerns that it needs to be visible. Yeah? Es dalu jūsu tātad rūpes par šo te jautājumu, un es tāpat uzskatu, ka kompozīcija ir jābūt redzamai. I would like to think that we can relocate certain elements. Yeah? Es uzskatu, ka nepieciešamības gadījumā atsevišķus elementus mēs no šīs kompozīcijas varētu pārvietot. I appreciate these things. Wait. We spoke this morning. Jā, Davidam patīk, tās ziedo piramīdas, bet Diriksona kungu viņi runājuši par to šorīt. You drive into this city, and this city is optimistic. You smile when you drive into this city. You drive into Liepāja, and Liepāja is a bit depressing. Jūs iebraucat Ventspilī, kā optimismu pilna pilsētā, jūs smaidāt, kur pretīm iebraucot Liepājā, tur tāda industriāla tā ainava, un nedaudz tāda depresīva, nomākta. So the smaller elements are critical. The smaller elements. Tieši te no arhitektoniskā un kompozicionālā viedokļa tie mazākie elementi ir tie paši kritiskākie. They add human scale. Tāpēc, ka viņi ir samērogoti ar cilvēku, teiksim, cilvēka auguma, cilvēka acu augstumā, viņi ir tuvi cilvēku. I would like to just relocate them so that when you're stood at this major crossroads, relocate, maybe take out these trees, the smaller trees. Varbūt varētu izņemt tās mazākos kokus, vai tās ziedu piramīdas nedaudz pavirzīti. It's the same reason why you instructed us to remove the cafeteria, the proposal for the cafeteria. Tas ir tas pats iemesls, kāpēc jūs ieteicāt mums, tātad izņemt, sākotnēji paredzēto arī kafejnīcu. From this point in the city, there should be a clear view of the plaza, of the water feature, and hopefully of the music school beyond. Un, protams, skatoties no šīs stūra, nepārprotami, nav nekādu šaubu, ka jābūt redzamām, ir visai šai kompozīcijai, visiem tiem efektiem, tāpat ar mūzikas koledžu un mūzikas zāli Vivenplānā. Jā, piemēram, tāpēc jautājums, uzreiz, mēs redzam, piemēram, šitā egli, šitā seglītes. Tur vēl blakus Ļeņina piemineklim tās stādītās mazās. They were once planted next to the step. Kāpēc viņam jāpiedalās?
Ko? Should we retain them or should I would Es remove viņus gan izņēmu. They don't have- David, man ir lūgums, jā. Mēs taisam jaunu laukumu. So what we do is we design a completely new square plaza. Mēs taisam jaunu, tā nav rekonstrukcija. Tā It's not a reconstruction. mums ir ielu līnijas vecās, pārējais So ir we jauns. have the old transport, yeah, so Ieskaitot koncertu zāli. yeah, so streets, but all the rest, the main plaza, including the concert hall, this is a completely new design Un lūgums, project. tu tev vajag pateikt, ka pēc tavām domām vajag tā. And please speak clear language and say, in my opinion, it should be like this or Okay. like Lai mums this. būtu pilnīgi klārs. So that we have a clear... Un pēc tam, ja mēs jau lemjam, Okay. Afterwards, Protams, we will make a dai- decision, we will decide. Okay. In my opinion, you take out the fir trees. Yeah. Manā uzskatā, jā, šīs eglis ir They jāizņem. do not have the same character or visual strength as Tāpēc, ka any, viņām nav as tāda any of the other vienota, trees. vienota lakotne, jā, kā liepā. You relocate these small flower attractions. Var mazliet arī pārvietot uz citu vietu šīs ieguvības. We take out the hedge. Mēs tāpat arī dzīvu žogu, šo dzīvu žogu Again, izņemam ārā. it's a visual distraction. Tāpēc arī tas traucē kopējai vizualizācijai. And as the project progresses, we also look for an alternative location for the children's attraction. Un turpinot strādāt pie projekta, jāapspriež arī jautājums ir par bērnu rote laukumiņa pārvietošanu. And then we are very, very careful in the future about any street signs, waste paper bins. Un tāpat arī nākotnē, pie tuvot nobeigumām, jābūt ļoti uzmanīgiem ar jebkuru ceļa zīļu vai atkrituma urnu novietošanu šajā stūrī. This is the future view of Ventspils. This is the view that everyone will take a photograph of. Tāpēc, ka tā būs nākotnes Ventspils vīzija, un jebkurš iebraucējs pirmais fotogrāfija, ko viņš uzņems, būs tieši lūk no šī te krustojuma. Bet, David, būsim godīgi. Jautājums jau ir arī par šito. So the question is also on this issue. Vienkārši uz to ir jāatbild. Šitas ir tas brīdis, kad jāuzstāv jautājums So un ir this is the jāatbild. point. So for us to ask questions. Tas nav politisks jautājums. This is not a political issue. Tas This ir- is Let me make a photo montage Atļaujiet man uztaisiet fotomontāžu. and show you very clearly whether I believe that that tree is in the way or not. Jā, un tad es jūs nākamajā reizē pierādīšu, vai šie koki ir jāsaglabā, vai nav jāsaglabā. Okay. Jā, tas ir jā. Vizualizācija varētu būt tieši. Jā. Ir ar tiem kokiem. Jā, vai bez tiem. Drīkst es vēl vienu. Jā, lūdzu. Pie šīs vizualizācijas, es teikšu tagad latviski, lai mēs saprotam, ja? Pie šīs vizualizācijas ir ļoti svarīgi arī analizēt šo tālāko perspektīvo skatu, kur mums parādās laukuma reljefa izmaiņas, kuras mēs redzam no stūra. Kas ir aiz strūklakas? Tas ir aiz strūklakas, ja? Tas ir ļoti svarīgi, jo viņas dod fonu un viņas dod tādu telpisku skatu, kas tiešām tam kā Dēvids skatu tā pirmā uztver, ko fotogrāfēs, ja? Neapšaubām reljefs vienmēr piesaist, ja? Un tam ir jābūt ļoti skaidri redzamam. Jā. So that creates the first image. Okay. Labi, ko man vismaz jautājumi. Man ir Jā, lūdzu. daudz jautājumu Quite a un lot. komentāru. Varbūt pa priekš jautājums un tad Jā, respektīvi, runājot par šo te kuģu kompozīciju, Speaking about the sailing ship structure. šobrīd ir akcents uzlikts uz pirmo ietu fokmastu, So pie kura at ir the izstrādāts moment, būvspēks. the main emphasis is on the bowsprit. Bet tas tā nav. Galvenais masts ir otrais masts. But that's not the case. The main mast is the second mast. Otrais masts arī saucās par rokmasts, lielais masts. So therefore, Viņam ir jābūt garākam. So there's the main mast. It should be taller. Un manuprāt, ka nav arī pareizi, ja, kad pie pirmā masta ir uzlikts divas rājas, un pie otrā masta ir tikai viena. Tad I tas think nojauc to it's attēlu. incorrect. So that there are 2 yards. So
tied Ja to grotmast the tikai viena rāja. foremast, and there is going to be Man one liekas, yard tas, tied to the mainmast. Viņam ne, varbūt pie pirmā divas, bet arī tad pie otrā. Tas arī, ko If jūs you have sakat. 2 yards tied up to the foremast, then you should have also 2 yards tied up to the Tas ir mainmast. loģiski, jā. Tas loģiski ir, viņš savādāk man viņš nelaic kā Un vienos. pēc tā kuģa konstrukcijas, jā. Tad, ja var 37. slaidu. Slide number 37. You've got it, Alex. It also helps because I can then relocate the water attraction. The all four scheme of all four. All 4 parts. Yeah, okay. Okay, that's fine. Šis ceturtais būtībā nav Augsts tu stāvēšanā. Jā, respektīvi ceturtais nav Nu, jā, masts. nolien tur maliņā pilnīgi. Ceturtais nav masts un viņam nav vajadzīgi nekā, tas ir karogu kāds. There's no need. Tas ir kuģim karogu kāds, kurš ir liels, jo šis te galvenais karogs bija ļoti liela izmēra. Because the meaning that Nu, viņš bija, nu, es pat pieļauju, viņš bija kā šis te gals. and that was Nu, tas te istabā liels, pa gabalu viņš nav liels. Tā kā tam tās vantas un atsaites ir patiesībā liekas, kas atkal nojauc to kuģi kopskatu. and the cables are unnecessary. Un varbūt, ka tas arī tas, ka viņš ir karogu kāds, viņš ir varbūt arī jāizmanto, nu, kā efekts un arī jāparedz, ka tur šis lielais karogs varbūt arī kaut kādā veidā var arī būt, jā. Un vēl viena lieta, kas man nojauc kuģi kopskati, tas, ka būksprits. Ka būksprits ir pacelts no zemes paukstu. So that the bowsprit is too high. Jo viņš jau ir kuģa korpusa priekšgalā, viņš ir tehniski saistīts ar mastu, bet tas ir korpus iekšā. Jā, viņš korpus ir klāji saistīts ar mastu, jā, bet viņš šeit ir pacelts augstu, ka viņš apgādīja pašu trešo rāju. Yeah, and now it's too high, raised too high, so it resembles as if, Viņš iezīmē faktiski kuģa priekšgalu, jā. Because the function of the bowsprit is to make them know the prow of the sailing ship very distinct. I think the points are really good because Jūsu novērojumi, jā, un piebildes ir ļoti atbilstošas. I think we can definitely shift the visual emphasis to the second mast. Protams, nav grūti, jā, tātad pārvietot šo vizuālo uzsvaru no priekšējā masta uz otro mastu. That will happen automatically as I move the water and lighting functions back from the plaza. Yeah? Nu, un tas arī automātiski notiks tādā gadījumā, ja mēs tos apgaismojumu un ūdens efektus pārvirzām, jā, uz virsā ūdens basēna. And as the second or main mast becomes more loaded with these functions, then obviously it needs to be higher. Protams, ja jau otrais masts, centrālais masts kļūst vairāk noslogots ar šiem efektiem, tad dabīgi viņš arī paliek augstāks, lielāks. I like the comment as well about the flag mast at the Man rear. patīk arī ļoti jūsu komenti par šo karoga mastu. At the moment I've just used it because it's there to tie everything, to pull everything back. Pašreizējā stadijā, jā, es esmu to izmantojis tikai, jā, kur piestiprinātās spriegojuma vantes. And the comment about the bowsprit is also Un jūsu komentārs par bukspritu arī ir... it's kind of, it's got higher and higher as I've tried to ensure that this point is 3 meters above the ground. Nu, tā kā tai savienojuma vietā, jā, pēc mana ieskata vajadzēja būt 3 metru virs zemes, jā, līdz ar to man tas buksprits arī kā pacēlās ar vien augstāk un augstāk. I can try to push the bowsprit further down. Es varētu mēģināt bukspritu tātad pazemināt. The problem is that the angle becomes very acute. Yeah? Jā, bet tad tā problēma ir, ka tas leņķis. And so the forces on these cables become incredible. Nu, un tad tie spēki, jā, uz tām vantīm jākļūst ārkārtīgi lieli. But as I explained, I'm not happy with a couple of the tension cables at the front. Kā jau es minēju, jā, es neesmu visai apmierināts, jā, ar virkni šo spriegojuma vantīm, jā, kas ir piesaistīts pirmajam priekšmastam. Let me try to revise the bowsprit and the tension cables at the same time. I'll try and lower the bowsprit a little. Atļaujiet man līdz nākamajai mūsu tikšanās reizē, jā, tātad pastrādāt pie šīm elementiem, samazināt, jā, priekšējā masta to sprieguma vanšu skaitu, jā, un arī piestrādāt, jā, pie buksprita pazemināšanas. Pēdējais jautājums.
ļoti komplicētais jautājums. Mēs šodien nedzirdējām neko par ledus kultūrām. We didn't hear anything today about the ice effects and the mist effects. Mist is still in, definitely. The mist... This is... Es domāju, tas priekšējais tikai. Buksprit. Buksprit, jā. Tā izskatās, ka varētu būt. This for me is still a very nice image. Es joprojām uzskatu šo par ļoti skaistu, jā, jauku. It would be wonderful if on certain days the mist hovers above the water. Yeah? Jā, un, protams, būtu ļauti, jā, kādās noteiktās dienās, jā, tā mizliņa ir kā jau mums Latvijā pierastā, virstā ūdens baseina, tā kā karātos. So the mist function is still there. It's easy. It's technically easy to achieve this. It's just a question, as discussed yesterday, what are the size of the droplets? Yeah? Miglas efekts no tehniskā viedokļa, jā, ir viegli atrisināms, jā. Vienīgais jautājums ir vienoties par šo te miglas, jā, to lāšu, jā, to pilienu izmēru. Because the size of the droplets is basically in direct proportion to how much of the water will be carried away from the pool by the wind. Yeah? Jā, tāpēc, ka tas ir šo pilienu izmērs ir atkarīgs no tā, cik daudz ūdens tātad vēji, jā, aiznesīs no ūdens baseina. That is an issue that our water technica Gins will discuss further with Andres Kazianeks in the forthcoming weeks, based upon the experience of other fountains here in the city. Un lūk, šis miglas jautājums, jā, par to ūdens lāšu, jā, to izmēriem, tas ir tās tehnisks jautājums, ko apspriedīs, jā, ūdens tehniķis ar Kausanieku kungu nākamajā nedēļā. I've deliberately not discussed ice. Es tīšuprāt šodien nepieskāros ledus efektam. It can be achieved. Mēs varam to sasniegt. It's expensive. Bet tas ir ļoti dārgi. It's technically difficult, and we're not sure if the effects, outturn effects, are really worth fighting for. Tehniski tas ir ļoti sarežģīti, un mēs uzskatām, ka gala iznākums nebūs tā vērts, lai mēs par to cīnītos gan tehniski, gan izmaksu ziņā. What myself and Gins, the water technica, are afraid of is that we demand the manufacturer to embed the various cool plates into the masts, and at the end we just have a very, very small film of ice, and you all turn to us and say, why did we spend so much time, so much effort and so much money for that? Tas, ko es un ūdens tehniķis Gins mēs baidāmies, ir tas, ka mastu iekšēnē vajadzēs ievietot tik daudz to dzesēšanas, jā, to plātņu, jā, tas ir tas, jā, ka tas iznākums, jā, tā leduskārtiņa būs tik niecīga, tik maza, jā, ka gan skatītāji, gan arī jūs uzdosiet jautājumu, vai tas bija, jā, tās ieguldītās naudas vērts. So if I'm being perfectly honest, ja jūs atļausiet būt man pilnīgi godīgam, I've started to take the money for the ice, put it to one side. Es jau esmu sācis tā kā pamazām, ja to ledus efektam paredzēto naudiņu tā kā jau izņemt ārā un novirzīt sāņus. Anticipating that I might need it somewhere else. Tādā cerībā, ka man šo naudiņu vajadzēs jau kādiem citiem elementam, kaut kur citur. Mums ir cits projekts. Yeah, so the single ship is a completely, another design, so and there is no need for advanced effects. So since we have a ship. If you're happy with that, I think it simplifies the life of the water technica. Ja jūs tas apmierina, ja jūs tam piekrītat, tad es uzskatu, ka tas arī ūdens tehniķiem, jā, Gintam atvieglos ļoti lielā mērā viņa dzīvi. Nu jā, mēs vēlos. Jā, tas efekts nepavēl tur pajautāju. Tāpēc atbalst. So yes, we agree with you. So let's remove the effects. Labi, jā, lūdzu. Tātad mums ir tie masti, kur ir ārpus baseina, kas ir sauszemē, teiksim tā, jā. Un tie ir paredzēti ar miglas efektu. Un tie, kas ir savukārt baseinā, tie ir ar vairāk ar strūklakas efektu. Plus miglas efektu.
vai ir aprēķināts, cik daudz ūdens tā migla patērēs tajos ārpus stāvošajos mastos, viņi tomēr nosēdīsies uz zemes, vai nebūs mums tur tā, ka mēs visu laikam būsim peļķē. Un ja tas tā, ka varbūt, ka var to mazināt, lai tas miglas efekts ir, bet viņš ir daudz mazāks nekā tajā centrālajā basēnā. Jo tur būs, kurā gadījumā migla nosēdīsies uz klātnē. Tas ir atšķirīgi izmēris basēņu vidusdaļā un ārpusē, ja? Ja mums tur visu laiku ir Viņš jau teica, ka viņš to basēņu pārvietos. Nē, basēņu viņš nepārvieto, paliek basēns, tos ūdeņus. Jā, un dajos, kas ir ārpus basēņa, paliek ar miglas efektu. Un man tagad jautājums par to, kur paliek tā migla, kas nosēžas uz plātnē. Cik daudz viņam ir jāsavāc? Kā mēs viņu savāc? Māsu kritumiņu uzstājas. Jā, par to ir runa. Par to ir runa. Uzstājuši slātā un to pēc. Standarta risinājums, ka taisa saka to basēnu. Jā, bet tas mums nav tehniskajā projektā. Tas mums ir jāparedz. Bet mums ir jāparedz to, kā... Pašnicē, viņš nevar no tā plātnē. Viņš var, bet tā varbūt ir jāienes korekcija tehniskajā projektā, kā izmaiņas. Par pašniciet runa, jā, miglas. So it's a self-drainage, yeah, so probably we should introduce another design. Bet iedomājies dienas laikā, šis laiks strādā. Tas nav tā, ka no rītas visu tas vinglot. It's an easy question to answer. Tas ir ļoti viegls jautājums, uz ko var atbildēt. But a very complex question to answer. Bet tāpat laikā arī ļoti komplicēts, jā, tāds komplekss, jā, nevis komplicēts, bet komplekss. Naturally there's a slope on the plaza towards our drain here. Yeah? Tātad, protams, ir laukumam, jā, tam centrālajām laukumam ir tāda slīpne, jā, uz to noteci. Hopefully we're not talking about the collection of a puddle, yeah? It's more of a mist, and the mist will blow away in the wind. Yeah? Mēs nerunājam, jā, par kaut kādu pēļķu savākšanu, jā, jo, kā Dēvids saka, tos miglas, jā, pilienis, tos aiznesīs vējš. The surface will be wet, but virsma būs slapja. But I don't imagine the collection of a puddle. Yeah? Bet es nedomāju, ka mums nācies tur staigāt vai savākt pēļķes. The problem is, it doesn't matter where we have the mist outlets. If the wind is strong enough, it will transport... Nav svarīgi, kur mums ir tos miglas, jā, tās izējas, jā, ja vējš ir pietiekami spēcīgs. All we can do is mitigate the problem by trying to locate the majority of the water features over the reflecting pool, yeah? Izēja, jā, ir vienkārši, ja mēs gribam izvairīties un gribam it kā samazināt, jā, šo te, nu, teiksim, tāto virsmas mitrumu, jā, vai slapjumu, tad izēja ir, ka mēs vienmēr varam, jā, teiksim, tos mostus, tās sastāvdaļas pārvietot uz to ūdens baseinu. I would like to, based upon Aldis's comment, I would like to reduce the technical emphasis on the first mast. Balstoties uz Ābels kunga komentāriem, ja, es gribētu samazināt, ja, šo te uzsvaru uz priekšmastu un pārnest to uz centrālo mastu. The discussion then with the water technica is if there is a mist function in the first yard and also in the bowsprit. Ja pirmajā rājā un tāpat arī bukspritā, ja, mēs ieliekam to miglas efektu. How much water does he expect us to consume? Tad jautājums, ja, kas man būs jāapspriež ar šo ūdens tehniķi, hidrotehniķi, ir cik daudz ūdens, cik liels būs ūdens patēriņš šajās te miglas efektos. Based upon the desired effect, yeah? Balstoties, jā, uz šo projektēto efektu. Yeah, and he's concerned, especially regarding the other water feature back here, which is it's a wonderful mist fountain. The problem is the vast majority of that water is transported away. Yeah. Mm-hmm. So if he were to design that one, he would work with larger droplets. Yeah. Yeah. So we want larger droplets here. Tāpēc, ja mēs gribam lielākas, ja, tās ūdens lāses, ja, tai
baseinā. But if I have larger droplets here and here, then I'm going to have more water collecting here. Tāpēc viņš runāja par tām mazajām, mīklasētām lāsītēm, tātad ūdens baseinā tās ūdens lāses, ir lielākas, un šajā priekšējā rāgā un bukspritā, tās miglas efektiem, tās lāsītes ir mazākas, lai nebūtu jārunā, par tām peļķēm. Neveidot peļķes. I would like to draw your attention, to this issue. Bet, kritums jau tur būs. Jau bieslam? Jā. Ok, labi. Lūdzu, vēl kolēģi kādi jautājumi, kādas viedokļas? Opinions, comments? Alvi, Man vienkārši varbūt tā, vai ņemt vērā arī tā tehniskā apkalpošana, teiksim, kas saistās tomēr ar piekļūšanu ar kaut kādām lapām un tāda aizsērēšana, teiksim, par cik tur ir tās cauru sistēmas, attālumā kaut kādiem pacēvēm, vienkārši tā parādās. Ļoti daudz ir tehniski sanāks, viena cauru otrā iekšā un tīm tā apkalpošana. Jā, vēl tā, vai tas arī tā ir padomāts. Thought about that. Yeah. Jā, protams. We had a set of technical drawings. Tātad šeit ir tā tehniskie rasējumi. For the previous project. Iepriekšējiem projektam. I intend revising these, taking into account all of these issues of maintenance, revision openings. Es paredzu turpmākajās nedēļās pārskatīt šos tehniskos rasējumus, ņemot vērā visus šos jautājumus par piekļūšanu, par pieeju, par apkopi, par nomaiņu. So I can assure you that by the middle of September there will be a revised set of these drawings. Varu jums apliecināt, ka septembra vidū, jau es varēšu prezentēt jums pārskatīt šos rasējumus, uzlabotus, atjaunināt. Lūdzu, vēl kolēģi. Man viens jautājums par šiem, es saprotu, ka tās ir nerūsējušā tērauda caurulis. Kāds būs viņām virsma apstrāde, vai tā būs... Tu domā par tiem mastiem? Jā, mastu, jā, tieši kāds virsma apstrāde. What will be the finishing of the surface finishing? Virs tērpēc nepulēts. Es gribēju jautāt saprast par matu. Vai zinu, ka viņš runājas to? Sorry, 1 minute. Vienmēr atvainojos. I think they're brushed stainless steel. I don't think it's polished. Tas bija nevis slīpēta virsma, slīpēta virsma. Tad nevis matēta, bet slīpēta. Not matte, Yeah, not matte, but... nevis matēta, bet slīpēta. No matēta paliks plēķi. And not polished. Not polished. Un nevis arī pulēta. Not polished. Jā, slīpēta. Un ne matēta, ne pulēta, bet slīpēta virsma. Ko tu saki, Andri? That's okay. Labi, vēl kolēģi? Man bija pats pēdējais, ko mēs pagājušies pieskārāmies. Ļoti īsi mums. Jā, šī stadijā varbūt tas nebija būtiski, bet mēs runājam arī par to, ka tur vajadzētu izvietot kaut kādu informācijas tabloku, kaut kādu steigtu, kur mēs runāt par šo objektu, par šo koncepciju, par to valzību un tā. Varbūt arī Deivis var nākošais kaut kādu priekšlikumu, kā to integrēt. Bet to mēs neapspriežam, tas ir. Vēl lūdzu. Cik masts ir ar 30 centimetru diametru? How many masts are there with this 30 centimeters diameter? 2. Un pārējie? And the others, the rest? They can be reduced. Var samazināt. That's okay. This is a question of economics. Tā ir atkal ekonomijas jautājums, ekonomēšanas jautājums. I can have a number of different sized masts. Varam mēs uzstādīt, zināmu skaitu dažāda diametra, dažāda izmēra mastus. But I'm afraid that the contractor might charge us extra. Perhaps too many different sized Bet es elements. pieļauju, ka ģenerāla uzņēmējs varētu sadārdzināt, pieprasīt, paaugstināt cenu, ka ir jāizgatavo un jāuzstāda dažāda izmēra, dažāda lieluma, dažāda diametra mastas. It's the same discussion with the cables. Tas ir tāpat ar tiem spriegojuma vantiem.
However, I would not take a 20 millimeter diameter cable for the entire project. Es gan neizvēlētos, jā, tātad tam spriegojuma vantīm visām 20 mm. I would take 2 cable thicknesses. Es ņemtu 2, jā, tās vanšu sieņu biezumus. And maybe I would take 2 size masts. Un es izvēlētos 2 izmēru mastus. Nu tad 1,30 un otrs. So one 30 centimeters, the other one 20. 20. But I need to check. I will confirm the dimensions. Bet man ir šie izmēri. Man liekas, ka te nevajag. Nu, ja labāk arhitektoriski runā 3, un to vajag taisīt 3. Ja labāk runā 4, vajag taisīt 4, tāpēc, ka tas ir vienreizējs ieguldījums. Un ja mazs ir 20, un rāja 20 arī lielajā maskā rājas jau tikai, bet tur citiem jau nav rājas. Okay. Jā, 3 ņemšu vērā. Nē, nu man liekas, ka nevar pie tā pieturēt. Nē, vienkārši, ka tā ir jāskatās. Un tie mazie, kas ir arī tā flopības masa, tie var... Vēl lūdzu, kolēģi. Es domāju, ka pat uz 3 izmēriem var iet tiem mastiem. Nav, jā? Pēdējais jautājums. Pa makiķu. Ko mēs makitējam? About the model. What are we going to model? What are we? Model. Makits. Oh, mock-up. Ko no tā visa mēs makitējam? Aha. So what are we going to mock up out of all this? Vajag, nevajag. Do we need it or not? Good question. Labs jautājums. I would do the following. Es darītu sekojoši. I would start conversations with contractors. Es uzsāktu sarunas ar ģenerālu uzņēmēju. Here, where they believe where they have technical concerns. Jo viņiem ir dažādas tehniskās, jā, tur jautājumi, problēmas, vai viņiem ir. Present them with our principal details. Iepazīstināt viņus ar mūsu principiālajām, jā, galvenajām tām detaļām. And then ask them before they go into full production. Un tad jautāt viņu viedokli, pirms viņi uzsāk, jā, pilni cikla to darbus. To build one mast and one yard Uzbūvēt vienu mastu, that we can look at together. Jā, un vienu rāju, jā, lai varētu... I think that would be money much better spent. That we could wait for the mock-up. Būtu labāk, jā, veltīt naudiņu, jā, patērēt naudiņu lūk šim te maketēšanai, jā, izgatavot vienu mastu, vienu rāju. Bet no reāla materiāla, ar reālu apstrādi. So, from the real, jā, material, from the real finishing. Ko pēc tam var izmantot, ja ir ok. So that could be used also. Jā. Exactly. That is, jā, tieši tā, yeah, tieši tā. yeah. Un kad? When? If we're in a position at the second week of October, Iespējams, jā, tātad oktobra 2. nedēļā, where we know how big the project is, how many masts, kad mums jau būs skaidrs visa kopējā projekta izmērs, cik daudz mastu, and how much it costs approximately. un apmēram jau mums būtu arī skaidra tāme, jā, tātad izmaksas. And hopefully at that time we know approximately which contractor we may be working with. Yeah? Un apmēram tajā laikā mēs jau arī zinātu, jā, kas būs mūsu sadarbības partneris ģenerāla uzņēmējs. Maybe we can, during the September, we can invite 2 or 3 contractors. Iespējams, kad mēs tiekamies nākamajā reizē septembrī, varbūt mēs varētu uzaicināt arī jau būvu uzņēmēju. For discussions. Mums nav šajā pozīcijā būvuzņēmēja. Yeah, Lai mēs tiktu pie šī būvuzņēmēja, mums ir jāveic iepirkums. Iepirkumu mēs nevaram izsludināt, kamēr mums nav izmaksas un tehniskais projekts. Yeah, because we have to announce the tender and we cannot announce the Ģenerāla uzņēmēja mums jāpieskaņojas tehniskā project. Yeah, you're right, Aldis. Jā, jums taisnība. The problem is, if we do a mock-up now, ja mēs tagad izveidojam, jā, šo pilnu, jā, marketēšanu, we may end up working with a completely different contractor in 6 months' time, and he has completely different concerns. Tad varbūt pēc 6 mēnešiem, jā, mums būs pavisam cits kaut kāds būvu uzņēmējs, kuram jau būs pavisam cita attieksme un cita pieeja un citas problēmas. Therefore, it would be interesting if you could do a competition where you say to the contractor, he has to, immediately upon being given the signal that he is to get the contract, he has to erect a mock-up within 6 weeks.
Varbūt, ka varam tā, ka tajā tenderī, jā. Aldis, I'm thinking, how can we ensure that the contractor who gets the job actually does what we want him to do? Jā, varbūt David kunga priekšlikums bija, kad varbūt, ka var jau tajā tenderī, tajā konkursa nosacījumās iestrādāt, jā, ka uzvarējušajam uzņēmējam ir jābūt gatavam, jā, izpildīt arī to maketēšanu, jā, un saglabāt. Jā. Okay, so you will discuss this issue. Jā. Labi, kolēģi, vēl? Viens jautājums bija. Dēvis varētu pateikt, vai pasaulē ir precedents, kur šī gaisma un ūdens ir šādās strūklakās? There are examples in the world presenting a combined water and light effects, at least one. Water and lighting? Yeah. But not, sure. But not with this geometry. Yeah? I mean, you see the Snelson ones are very simple. Ne šajā mēs to neredzam, jā. Šī kompozīcija ir ļoti vienkārša, bez kādiem efektiem. So these will be lit with external spotlights. Šī kompozīcija tiek apgaismot no ārpuses, jā, ar prožektoriem, ar stāvjušiem. And you see, and here we go. Tas kuģītis bija ar ūdens efektiem. That doesn't have any light fittings in it. Šajā savukārt, jā, nav nekādu to gaismas efektu. But there are many examples of fountains which are lit internally, yeah? But they just have a very different language. Jā, pasaulē ir ļoti daudz strūklaku, jā, kurās ir šāda iekšējais apgaismojums apvienots ar ūdens efektiem, jā, bet tā ir jau pavisam cita valoda, jā, tā jau ir pavisam cits arhitektoniskais risinājums. Paldies, Dēvid, jā. Tad viss, jā. Laika tev? Mēs jau varam izrunāt par iedomās. Bet visus tos būtiskos? Jā, visus būtiskos. Jā. Labi, Dēvid, paldies. Liels paldies arī jums. Mums ir ļoti svarīgs laika grafiks. So we're short of time. Bye, you ready? Thank you.